Man reāli patīk putekļu sūcēji, bet cik ļoti un vai man patīk 1300 eiro vērtais jaunākais veikums no Samsunga? Jā, visam apskatam pāri būs cenas ēna. 1300 eiro ir vairāk kā pieklājīga summa par rokas putekļu sūcēju, un tam visam komplektam ir jābūt pietiekami vilinošam, lai visu pirms varētu apsvērt šāda iegāde, un tikai tad skatīties, vai prece ir tā vērta. Īsumā, kas tad ir Samsung bezpauk Jet AI? AI nozīmē mākslīgais intelekts, bet cik no šī ir šajā putekļu sūcējā? Nu, ne vairāk, ne mazāk kā parastā robota putekļu sūcējā vai robotā zāles pļāvējā. Būtībā šis AI šajā produktā nozīmē to, ka putekļu sūcējiem ir virkne sensoru, kura palīdz noteikt, kāda sūkšanas jauda ir nepieciešama konkrētajā brīdī ar mērķi taupīt baterijas darbības laiku. Šim Jet AI ir vairāk sūkšanas režīmi, ja tiek uzlikta viena no apskata komplektā pieejamajām divām galvām. Šis AI, kā jau teicu, pielāgo sūkšanas jaudu balstoties uz to, uz kādas virsmas atrodas kāds, kā arī skatās sūkšanas pretestību un tā tālāk. Bet kopumā uz dzirdi var jau pateikt, ka neiet īpaši augstāk par mid režīmu, jeb vidējo režīmu. Ir jau tā, ka brīžam īsti nevar noteikt, vai ir izvēlēts atbilstošais, bet nu, tas kopumā jau darbiņu padara. Tā nedaudz tradicionālāk domājošiem, šāda aparāta tīkotājiem pilnībā stādos priekšā, ka šis AI nebūs interesants un tiks izmantots jebkurš no citiem pieejamajiem režīmiem. Es personīgi tomēr beigās vairāk izmantoju vienkārši mid režīmu. Tiesa ir jāatzīst, ka ir starpība baterijas darbības laikā izmantojot AI, pret mid režīmu. Samsung min, ka starpība ir pat līdz 14% baterijas laikā, kas tā arī varētu būt. Man, piemēram, tuvāk bija 10%, jo pa lielam putekļu sūcējs visu laiku tā pašos te režīmus pārslēdz, kas būtu kaut kādā mērā vairāk vai mazāk ekvivalents, ja es pats slēgātos pašiem režīmiem. To sākot, ir jāatzīst, ka, protams, ērtāk un vieglāk ir, ja pats sūcējs to izdara tavā vietā. Bet atkal jau jāmin, ka ne uz visiem uzgaļiem šis AI ir pieejams. Sensori uzgaļu savienojuma vietās itin naski atpazīst, vai tev ir uzmaukts kaut kas, kam var šādu te režīmu piedāvāt vai attiecīgi nav. Ja, piemēram, šim uzgalim nav AI režīma. Vadība putekļu sūcējiem ir vienkārša. Nu tā, ka ļoti vienkārša. Viss, ko vajag, ir atrodams uz roktura un nekas vairāk nav pieejams. Pilnībā nekā lieka un tas man patīk. Tieši tāpat ir arī ar baterijas lādēšanu, ko var darīt, vai nu ievietojot putekļu sūcēju atkritumu savākšanas un uzlādes dokā vai arī līdz nākošajā baterijas lādēšanas statīvā. Uzlādējas tā ātrākā iepriekšējais Jet, kur apskatīju, bet nu, tāpat tie ātrumi nu, nav diez ko veikli. Kopējais statīvs putekļu sūcējiem ir uzlabots. Tam ir standarta iztukšoja tvertne, kad uzliki sūcēju funkcija, kura ir pieejama ar trīs dažādiem iztukšošanas ātrumiem, jeb kā es to piedzīvoju, cik ilgi klausīsies skaļo iztukšošanu. Cik atceros, iepriekšējais bezpauk Jet tikai iztukšoja tvertni. Savukārt šis jau ir vispirms iztukšo tvertni un lieliski tiek galā ar matiem, dzīvnieku spalvām un tādām lietām, kuras ir aptinušās iekšā, kā arī vēl uzsūc, ja iedarbina birstes gala pārpalikumu uzsūkšanu, kuri tur ir ieķērušies. Šis noteikti ir plus. Es domāju, ka uzreiz arī vajag nodemonstrēt visas šīs lietas, kā arī pašu sūkšanu. Atkal jau, par lielām galvasāpēm mājiniekiem vajadzēja sadzīvot dažas telpas un virsmas, lai var nodemonstrēt, kā tad putekļu sūcējs sūc ar dažādiem uzgaļiem.
Nu, lūk, kā redzi, ar visu tiek lieliski galā. Vispār nav kur piesieties. Nu, vienīgi krēsls ir un paliek tā piņķerīgā lieta, un arī ar visu dzīvnieku uzgalī tas baigi nenotīrījās, bet nu, tas parasti arī ir tas lielākais izaicinājums jebkuram putekļu sūcējam. Vēl visa šī saistībā es noteikti vēlos minēt Samsung SmartThings. Nedaudz atgriezīšos pie bāzes stacijas. Tā ir ar Wi-Fi antenu iekšā un tev ir iespēja savienot ar SmartThings lietotni. Pieejama gan Android, gan iPhone lietotājiem un cik novēroju nekādu baigo funkcionālo atšķirību starp abām, jeb abos telefonos atrodamajām lietotnēm īsti nav. Kas ir lieliski, bet savā ziņā tam tā vajadzētu būt pēc noklusēm. Proti, tu vari savienot savu bāzes staciju vienā bezvadu tīklā ar mājas internetu un tev ir iespēja redzēt dažādas lietas saistībā ar savu putekļu sūcēju. Galvenās lietas ir tvertnes pēdējā iztukšošanas reize, kā arī baterijas uzlādes līmenis. Sekundārās, kuras īstenībā manuprāt ir interesantākās, ir pirmkārt ierīces stāvoklis. Tiesa, šī ir jauna ierīce un neko apskatu laikā tur es baigi neredzēju un arī jebkurš jauns lietotājs tur neredzēs, bet pieļauju, ka tur varētu būt redzams kaut kas, ja tev būtu tūlīt jāmaina kāda detaļa vai kaut kas tur nestrādā vai aizcipies un tā tālāk. Un otra lieta, un tā šķiet visnoderīgākā, ir elektroenerģijas patēriņš. Statistika, protams, ir ļoti vienkāršota un detalizācija ir tikai tur pa stundām, dienām, nedēļām, mēnesi. Tomēr arī tas ir vidēji mājsaimniecībai daudz, jo var izsakot labāk potenciālajām izmaksām. Tiesa, naudiņas tur es nezinu, no kurienes ņem Samsung, bet nu, arī kaut kādi eiro centi tur ir iekšā. Kopumā jau putekļu sūcējs ir lielisks. Sniedz ieskatus tā darbībā, ir ērti lietojums un ļoti, ļoti manevrētspējīgs un veikls. Nebija nekādu problēmu ar to tik kaut kādās vietās iekšā. Jā, ar bateriju un tvertni kopumā ir pasmaks, tas gan jāņem vērā. Tradicionālajiem putekļu sūcējiem viss smagums tomēr ir līdzi velkamajā aparātā un rokās turi nu pa lielam tikai tādu tukšu trubu. Bet, ja skatās visu ierīci kopumā, tad salīdzinoši tā tiešām ir klasicējumi kā viegla. A baterija tur ilgu laiku, noteikti iepriekšējais džets bija ar mazāku vienas baterijas darbības laiku un vēl komplektā nākot ar divām baterijām. Nu, es tā aptuveni piemetu, ka mierīgi varētu izsūkt arī platības virs 150 kvadrātmetriem. Jaudas pietiek, apjoms tvertnei arī ir pietiekami liels, izvēles uzgaļu daudz, sūkšanas vaina. Tomēr nevar arī noignorēt dārgo cenu. Tas gan. Pēc visa, ko redzēji, interesanti, kādas ir tavas domas. Vai putekļu sūcējs pa 1300 eiro ir jāsāk uzskatīt kā kaut kas normāls vai mūsdienās adekvāts? Ja piedāvātais ērtums, funkcijas un aprīkojums principā visu sakombinējot kopā ir tā vērts. Ar interesi lasīšu komentārus. Un ja tev patīk, ka šādi tad parādās arī kāds mājsaimniecības gadžets uz apskatu, droši nospiedz zem video to patīk pogu, tas arī patiks YouTube algoritmam. Un tuvojamies jau 5000 sekotāju, kurus gribētu sasniegt līdz gada beigām. Tāpēc nepaslinko nospied to kanāla abunēšanas pogu zem video un visā citādi, tu jau zini. Mēs ar tevi tiksimies jau kādā no nākamajiem video. Atā!